Šā gada aprīlī Baltijas jūrā tika palaista Rīgas zooloģiskajā dārzā dzimusī roņu mazulīte, vārdā sniegpulkstenīte, un tai ir piestiprināts raidītājs, tādējādi dodot iespēju zoodārza darbiniekiem un pētniekiem sekot roņa gaitām jūrā. Kurš šo mēnešu laikā dzīvojot savvaļā? Ronenīte ir pavijusi, to devās noskaidrot mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Kristīna Ječmenkina Rīgas zooloģiskajā dārzā ieradusies pabarot tur mītošos roņus Kristu un Puiku. Nu čau, nāču. Nu čau. Jā, jā. Roņi ir paklausīgi un tie ir iemācīti veikt arī dažādus trikus. Māk gan atnest manteņus, gan lek, gan mēs bumu basketbola grozā un, protams, paprasīt sev kādu kārdinošu zivi. Mēs apmācām tikai humānām metodēm. Jā, viņi nav spiesti kaut ko tur darīt, fiziski kaut kā ietekmēti. Viņi zina, ka ja viņi izdarīs, viņi saņem kārdumu, savu zivi. Un galvenais to, ka mums vieglāk ar viņiem strādāt. Vispirms mēs varam apskatīt viņus, pamanīt varbūt kaut kādas problēmas, kaut kas nav labi ar acīm, zobiem un spalvu. Šā gada aprīlī Puikas un Kristas mazulītes sniegpulkstenīte 2,5 mēnešu vecumā tika palaista Baltijas jūrā dzīvējas savvaļā. Ronēnu arī tai skaitā zoodārzā dzimušu mēs tomēr varam laist laukā, atšķirībā no daudziem dažādiem citādiem mazuļiem. Jo par viņu mamma nerūpējās, nemāca viņu ēst, medīt un tam līdzīgi. Tas viņam ir jāapgūst pašam. Māte viņu pabaro ar pienu, izaudzē līdz noteiktām vecumam, un tad viņa atstāja vienu pašu, lai viņš pats tālāk tiek kam māk. Jauno mazotnes sniegpulkstenīte netika radināta pie cilvēku klātbūtnes. Jūrā viņa tika izlaista netālu no Ventspils. Sniegpulkstenītei klāt ir piestiprināts raidītājs, tāpēc zoodārza darbinieki un pētnieki var sekot līdz viņas gaitām. Jāsaka tā, ka sniegpulkstenīte lielo laika daļu tomēr ir pavadījusi Latvijas piekrastē. Tātad viņa ir aizpeldējusi, sākumā aizpeldēja līdz Liepājai, pēc tam tālāk uz Lietuvu, tad kuršu kāpai līdz pusēm, un tad griezās atpakaļ. Atpeldēja atpakaļ, garām Kolkas ragām iepeldēja līcī, nu, un taisījās jau atpakaļ uz bezmazējus Rīgas zoodārzu. Gandrīz līdz Līgai atpeldēja, un tad aizgāja augšā uz Saulkrastu pusi. Šobrīd, filmēšanas brīdī, sniegpulkstenīte atrodas netālu no Ventspils krastiem. Tas nenozīmē, ka ir ļoti tuvu krastiem, apmēram 25 km iekšā jūrā. Baltijas jūrā mitinās trīs roņu sugas. Sniegpulkstenīte ir pelēkais ronis. Salīdzinot ar senākiem laikiem, roņu skaits ir krietni samazinājies. Pie vainas ir gan zivju samazināšanās jūrā, kas ir roņu barība, par sliktu nāk arī zvejnieku tīkli, kas kalpo par nāvējošām lamatām, kā arī citi faktori. Roņu ir daudz, daudz mazāk nekā, piemēram, viņus bija 100 gadi atpakaļ. Jo jūrā tika piesārņota, jā, ķīmijā un vispārējais. Pirms diviem gadiem Rīgas zoodārzs savvaļā palaida trīs ronēnus. Viens no viņiem bija dzimis zoodārzā. Šogad zoodārzā izdevies veiksmīgi rehabilitēt divus pelēkos roņu mazuļus, kas šeit nonāca pavasarī. Tuvākajā laikā viens no šiem roņiem arī tiks palaists Baltijas jūrā ar raidītāju, bet otrs visticamāk dosies dzīvot uz kādu citu zoodārzu. Uldis Birziņš, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.